Re! Viss ēters ir te! Patērētāju tiesība aizsardzības centrs ir izvērtējis un janvāra sākumā pieņēmis lēmumu par CIAS Infinity Solutions rīcību, konstatējot negodīgu komercpraksi un uzliekot 5000 eiro soda naudu. Ja, un plašāk par šo gadījumu šorīt vaicāsim patērētāju tiesību aizsardzības centra direktorei Baibai Vītoliņai. Labrīt! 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 Saruna sākumā noteikti izskaidrojiet, ar ko ir saistīta konkrētā nama apsaimniekotāja pārkāpuma un ko tad konstatēja patērētāju tiesību aizsardzības centrs. Jā, tātad patērētāju tiesību aizsardzības centrs konstatē, ka šis te pārvaldnieks Infinity Solutions izrakstīja patērētājiem tādus rēķinus, kurus papildus tam, nu, kas parasti tiek ietverts šajā te rēķinā, tika iekļauta ar maksa par to, ka viņš sagatavo komunālo maksājumu rēķinus, tātad izraksta šos te rēķinus, un tā maksa ir nedaudz virs 4 eiro kopā ar PVN. Problēma bija tā, ka faktiski nebija vienošanās ar dzīvokļu īpašniekiem par šīs te maksas iekļaušanu rēķinā un maksāšanu, un līdz ar to šādā situācijā faktiski sabiedrība nedrīkstēja sūtīt tādu informāciju patērētājiem draudēt ar negatīvām sekām, piemēram par to, ka iekļaus parādu datubāzēs, atslēgs komunālos pakalpojumus vai arī piemērot līgumsodus. Tā kā šo summu, par kuru nav vienošanās ar komersantu, šo te summu nevar uzskatīt par parādu. Līdz ar to par šo te rīcību, faktiski maldinot cilvēku sākotnēji arī par šo te maksājumu un nevienojoties par šīm te naudas summām, faktiski mēs konstatējām, ka tā ir negodīga prakse un piemērojām šo te soda naudu. Tomēr ir svarīgi arī pieminēt, ka būtībā pārvaldnieks ir tiesīgs prasīt šos te izdevumus, kādi tam ir radušies. Bet nu, tātad tas viņam būtu jādara vienojoties ar iedzīvotājiem un viņiem ir jāpieņem šīs te kopsapulces lēmums un tikai tādā gadījumā šo te maksu var iekļaut rēķinā, uzskatīt par parādu un, ja to nemaksā, par to piemērot arī līgumsodu un veikt citas veicinošas darbības parādu atmaksai. Mm-hmm. Jā, šis, protams, ir viens tāds konkrēts gadījums, bet varbūt jūs varat ieskicēt to situāciju saistībā tieši ar komunālajiem rēķiniem un dažādiem šāda tipa maksājumiem. Kas vēl ir nu, tās tipiskākās sūdzības, ar kurām iedzīvotāji vēršas pie jums, nu, tajos gadījumos, ka tiešām jūs saprotat, ka tas ir pamatoti? Mm-hmm. Nu, mums jāsaka, par komunālajiem pakalpojumiem vai apsaimniekošanas pakalpojumiem kopumā mums vēršās patiešām ļoti daudz patērētāju, tā vienmēr ir bijusi diezgan aktuāla lieta, un viens no iemesliem tam ir faktiski tas, ka nu, nav jau tādas iestādes, kas skatītu šos jautājumus, un diemžēl arī nav uzraudzītu tiešā veidā šos tas apsaimniekošanas pakalpojumu sniedzējus. Arī patērētāju tiesību aizsardzības centra tās iespējas palīdzēt cilvēkiem ir nu, salīdzinoši ierobežotas. Mēs varam vērsties pret negodīgu praksi, varbūt pret informācijas nesniegšanu patērētājiem. Tomēr katru tādu individuālu lietu apsaimniekošanā mēs, protams, nevaram atrisināt par neskaidriem varbūt kādiem izdevumiem un tam līdzīgi, kādām konkrētām lietām. Bet kopumā vērsušies mums pagājušā gadā ir 129 cilvēki rakstiski un arī ir, protams, daudz arī bijuši zvani. Un galvenās problēmas ir saistītas ar ūdens patēriņu aprēķinu, tā saucamajiem ūdens zudumiem, kas cilvēkiem ļoti daudz joprojām ir tādi gadījumi. Tad ir arī diezgan daudz gadījumu, kad cilvēkiem nesniedz atbildes uz iesniegumiem, neizsniedz vai neuzrāda, teiksim, dokumentus kādus par mājas apsaimniekošanu. Tad ir arī šādi, kā jau es minēju, iepriekš minēto piemēru, kur ir kaut kādas pozīcijas rēķinos, par kuriem nav pieņemti lēmumi kopsapulcēs un attiecīgi tas ir strīdu jautājums. Tāpat ir gana daudz arī par apsaimniekotāju bezdarbību, piemēram, netiek veikti kaut kādi remonti vai kāpņu telpas pagrabi, un tos, protams, ir, nu, tos tā īsti valsts pārvaldes iestādi, kā mēs, nu, nevar jau atrisināt cilvēkiem. Tāpat arī ir par apsaimniekotāju mājiņu iesniegumi, kādā veidā tas var vai nevar tikt izdarīts, ka vecais apsaimniekotājs nenodod jauniem apsaimniekotājiem mājas lietu, kā arī aktualizējuši šobrīd jautājumu gan par gāzi, gan par elektrību, kas ir tā kā
nu, šobrīd mainās cenas, un līdz ar to, protams, arī ir jautājumi par šiem te rēķiniem. Jā, mēs sakām lielu paldies par šī rīta sarunu jums. Būtiski, ka tā noteikti ir arī tāpēc, ka vienkārši atgādina cilvēkiem, ka netaisnību nevajag paciest, un ja ir šādas problēmas, tad ir vismaz jūsu iestāde, kurā var vēsties, un tad jau, protams, katrs gadījums tiešām jāskata individuāli, vai tas ir patērētāja tiesību aizsardzības centra kompetencē vai nē, bet katrā ziņā samierināties vienkārši tāpat ar kaut kādu kārtējo summu rēķinā, par kuru jums nav ne jausmas, kāpēc tā tur.